Ar amatieru kolektīvu priekšnesumiem un svinīgām uzrunām Līvānu novadā tika sveikti Latvijas ordeņu brālības igadējā salidojuma dalībnieki. Organizācija apvieno valsts augstāko apbalvojumu ieguvējus – triju zvaigžņu ordeņa, viestura ordeņa, atzinības krusta saņēmējus. Salidojumi ikreiz citā Latvijas vietā ir brālības senākā tradīcija. Tas ir tas mērķis, lai mūsu visi Latvijas ordeņu brālības dalībnieki varētu iepazīt Latviju no jauna, jo katrs ir strādājis savā profesijā, valsts labā, un ne visi ir iepazinoši ar Latviju, un tāpēc arī ir īpaši šis salidojums, lai katreiz būs savā vietā. Pagājušā gadā tas bija Lubānā, tātad nākošā gadā tas būs Salaspilī. Iestāšanās Latvijas ordeņu brālībā ir brīvprātīga izvēle. Ja pēdējo 26 gadu laikā kāds no valsts augstākajiem apbalvojumiem piešķirts vairāk nekā 5000 cilvēku, tad brālībā šobrīd ir aptuveni 290 biedru. Brālībā esmu iestājies ātri vien pēc apbalvojuma saņemšanas. Tas bija no 1997. Gada. Nu, gandrīz katru salidojumu var apmeklēja. Līvāna ir ļoti skaista pilsēta. Patīk šeit jauka uzņemšana. Vietējās folkloras kopas sirsnīgā un enerģiskā muzicēšana Daugavas pārceltuves krastā dažus pamudināja uz raitu dejas soli. Iespēja būt kopā ar cilvēkiem, kuri nesautīgi strādājuši valsts labā, ir viens no galvenajiem iemesliem, kādēļ daudzi izvēlējušies iestāties Latvijas ordeņu brālībā. Tā ir spoša pleca sajūta un pagātināšanās jebkurā gadījumā. Tur ir cilvēki, kas tiešām ir pelnījuši to, ka viņi saņem šo ordeni. Ir vienkārši ļoti interesanti kopā ar viņiem atrasties. Jo žēl, ka tagad uz Līvāniem netiku. Veselības stāvokļa un dažādu citu iemestu dēļ šogad uz Latvijas ordeņu brālības salidojumu netika aptuveni puse biedru. Tie, kuri varēja atbraukt, iepazina gan Līvānu novada iestādes, gan ievērojamākos apskates objektus. Tostarp devās braucienā ar Daugavas pārceltuvi. Salidojumā piedalījās tikai personas ar derīgiem COVID-19 certifikātiem. Sandra Pēgiļkalne, Kaspars Deņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.